fantastiski austas lietas. Mm-hmm. Varbūt sirds ļoti gribēs pievienoties kādam šiem brīnišķiem idejām. Vienas brīnišķas studijas puzules un floristikas darinājumus. Kur mani šoreiz uzrunāja tā, ka līdz asarām ar tiem būtumiem stādīkās nu, kaut kas tāds pasakāns. Un tā kā mūsos katrā mīt pērns, mums būs iespēja salocīt savu tējas kastīti, apzīmēt vai pareizāk savu uzrakstīt virsū, kādu tēju mēs tur sabaram. Bet jāuzraksta virsū, būs lielmēra. Tur tas āķis. Vārnīcas ir. Tātad sapēst sev savu tējas, spēku tējas kastīti un uztaisīt savu upu spēli. Tā kā lūdzu laikmi, dalamies par mažādējās Sakiet, jūs zināt, kur var to līvu mēli apgūt? Ir kādas? Nezinu. Kursi? Mēs paši nemākam neko. Mēs arī, mēs pirmo reizi esam atnākuši. Jā, kur var? Jā. Vīri, jūs laikam zināt, kur to līvu valodu var apgūt? Līvu valodu var apgūt, piemēram, šodien šeit pamazām mēs dziedam, mācamies dažus vārdiņus, izrunu, un tad, nu, tad ir jārunā konkrēti ar katru līvu atsevišķi, kas kaut ko prot, kur ar viņu var satikties, lai to valodu parunā. Tad organizēt šobrīd, vēl nav saorganizēts, ja? Ir bijuši gadi, kad notiek katru gadu. Visvairāk bija tā, tas gads, kad bija piecās vietās Latvijā, nopietnas mācības. Video kursi ir kaut kāda no tām? Video? Diemžēl nav, bet tā ir tā mūsu tagadējā doma, ka kažkam tērēt liek līdzekļus un visiem pulcēties, tad var video mācību visiem YouTube ielikt. Tā mācību uztaisīt. Un te ir Linda Zona, kaut kur ar tādu mazu pusītes daļā. Viņi ir sākusi šo tādu pašas iniciatīvu. Pašas līvalodas pamats likt YouTube. Tā kā tagad kaut kas kā ir iepārāt. Kā saucās tas kanāls? Linda jāatrod. Ja? A, kas vispār jūs, kas ir internetā atrodams par šito visu? Kādīgas saites darētu apmeklēt? Ir nu, kāda mājaslapa? Jā, ir livonis.net. Livonis.net. Un tad ir virtuālā līvzeme. Bet tur jā, pa Google jāiemet, kāda tur bija tieši tā adrese. Mm-hmm. Viens zinātnieks, pētnieks ir uztaisījis. Un tad ir... Pat tradīcijām ir daudzas izkliedētas vēl informācijas. Mm-hmm. Kā Google jau visu var atrast. Labi, liels paldies!